Tā, jā, tikai tur jāstāst tā man mīļa anekdote, ka dzērās naktī līdz tam elektrības stabu, vienā policijas prasa, ko tu te meklē. Viņš tev atslēgas meklēja. A, ko tev tās atslēgas izskrita? Nu, pie durvīm izskrita. A, kāpēc šī te meklē? A, šī te gaišāks. Polos vācēja bieži dara tā pat un brīnās, ka vairs mienu, tur, kur viņi meklēja, jo tev ir redzēts, nu, kaut kur citur, jā. Vācot šo zūgu stāstu, es savāk šupi, nu, brīdišķīgas karlaikā, viņas pēckarlaikas stāsti. Puišiem īstos tampos arī īstām rānām tām spēlējās, jā. Stāsts tie, kas paliek dzīvi, protams, jā. Tad tur visādien mūsdienām tur atrodas spidzē, kas jau pēkšņi puiķi ir piegrāvi pilni būdus, kas te lielgabals šāviņiem, ko var dabūt, tiksim, ar saldēju un cēmē, jā. Un tāds lietas, tur viss notiek, kā tur vēstur spēlējās. Visi kolkos laiki, un klausoties šo cilvēku stāstu, es saprotu, ka viņi stāsta kaut kādu vietas kopējo dzīves stāstu, kurā katra viņa ir tikai kā daļiņa, jā. Bet tas laiks ir tas pats, un viņi katrs no savas puses, kā viņi ir filmējuši, kā viņi saredzējuši to laiku, viņi to izstāsta, jā. Un tā tas džūksts stāsts 120 gadu laikā turpinās, jā. Ir lietas, kas tur ir stabilās, kas nemainās, jā. Un viens ir šis vanceniem, kas ir nav vecērs, kurš ik pa 10 gadiem kaucot, un tad vienam cilvēkam noslīkst, un līdz mūsdienām tur kāds arī noslīkst. Zinātāji agrāk, ka noslīkstināja kā dzīvniekā upura ezera, un tad tas cilvēks neslīkst. Kā viņš kauc? Pilnīgi materiāls izskaidrojums. Zinātāji ezers, ziemā nav viņa pakāpējies pistek ūdens, ko dar lēns kabals lielais, viņš nosēģās uz vēju, un tas ir tāds liels kaucietis. Ja? Bet man bija arī pirmais izprīgs, es zināju teikas, ko kurskārts ir pierakstījis, bet vietēji man saka, bet es dzirdēju, kā viņš kalbas. Un vasarā tiešām noslīgi cilvēki. Tā kā ir stāsts, kas tur dzīvo līdz mūsdienām. Un tad man radās šī doma, palika tā ļoti skaidri, ka stāsti dzīvo tādu pašu dzīvi kā cilvēki. Pēc katru stāstu mēs varam izturēties kā pēc cilvēku, gan ar cīņu, gan ar uzmanību, viņš tāpat kaut kādā piedzīves, jā. Viņš tāpat satiekās ar citiem stāstiem, varbūt arī precās, jā. Cits nomirst jau bērnībā stāsts, kas varbūt nav izdevies vai nav veiksmīgs, jā. Un Paulos vācēji rīkojās vispār ļoti papīrši. Viņi pēc viena pieraksta spriež par visu stāstu dzīvi. Tas ir tāpat, kā mēs cilvēku vienmēr izteiksim kādu no jums nofotografēt, un tad būt ir sprīkstu, jā. Bet, nu, cik maz darēs par šo cilvēku var pateikt pēc vienas fotografijas, jā. Tāpat arī aizsākt katram stāstam, tur ir pasaules un tik daudz, kas aizmugurē. Un darbojoties ar stāstiem, es viņus vairāk vai vien vairāk sajūtu kā tās dzīves būtnes, jā. Mēs tikai esam tā kā, mēs nesaigam sevi milzīgi daudz visās dzīvās būtnes, jā. Labi, mēs jūs neredzam īsti, bet sīkts, jā. Tāpat mēs arī sevī nesājam ļoti daudz stāstus, kur dzīvo no mums vairāk vai mazāk neatkarīgu dzīvi, jā. Kad mēs tāpēc to visu paskatāmies, tad ir kaut kā tā savādāka sajūta, jā. Kas man tur tālāk? Jā, es arī džūkstēju satiktu fantastisku stāstītāju. Tā ir Edita Valteres Siltece, kur man grāmatā liela daļa viņa. Mans vākšanas ietvirkļa uzrebuļa ietekmē uzrakstīja savu dzīves stāstu, kurā bija tāda labot laika pieredze iekšā. Un pirmo reizi atklāja arī savu slepenos mīlu stāstus, pat lai to grāmatā nav pienācis laiks viņu publicēt. Ja? Bet šie arī stāstītas, kur vai stāstītas tūtā mīlu, un ir nekonkurstoši, nevar nokurt viņu klausīties. Un kā tikai es sāku stāstīt, lasiet grāmatā, kas vispār nav bijis. Otra džūks stāstnieks ir Judita Tima, kas nu jau ir viņā saulē, kas iznesa šo pasaku muzeja ideju, jo pagastā viena līdētā tur iekārto turismu informācijas centrs, un tad tos visādā skolas vēstures būtu pazudus vairāk formātāk. Un tad pateicoties puškārtīgi, es nonācu latviešu folkloras kļautuvē, kur es strādāju arī tagad, un tā ir tāda viena no Latvijas atmiņas institūcijām, kur folklora tiek lākta, arķivēta, publicēta un pētīta šie četri vaļas kāturās Latvijas folkloras kāturas darbību. Senos laikos pamatā tas ir papīra arhīvs, un tur bija tāpat ilūzija, kas laikiem puškārtīs, ka stāsts var uzrakstīt uz papīru un nebija būs izklāt.
Un tādā veidā ir izveidojies šie 3 miljoni, kur miljonus ir tautas dziesmas. Melodijas ir publicēts atsevišķā vietā, tekst atsevišķā, jā. Un te varat redzēt pasaks 35 tūkstoši jau pirms 25 gadiem bija pierakstīts teiks, varbūt 57 tūkstoši, jā. Un kas viss cits ir, tur nav. Tāds apzīmējums kā dzīves stāsts vai atmiņas tur parādījās pavisam nesēt, jo šie nostāsts atmiņas stāsts tikai visai nesēt nokļūt tādā folkloristu redzes lokā. Viņi meklē, ka to viņi ir pieraduši meklēt. Ja? Pateicoties Krišāņu Baro Daimskapiem, kas arī pie mums ir folkloras krantuvē, mums ir iespēja tagad pārvākties no šīs ēkas uz šo ēku. Un visi institūts tika paņemt līdzi šeit, pateicoties Daimskapiem. Esam vēl pabīdus, ka tikai vienu dienu, tad, kad bija atklāšana, te būs krietnētā kartīva telpa, un es kā stāstnieks iemēģināju mums lasīt tās telpa, divas stundas stāstot stāstus, bet redziet, kā būs. Ja. Populārīs daudz ekspedīcijās, un vienā no saviem pirmajiem braucieniem notika rīdums. Man laimējās attīst savu mūžu pericēju. Es braukāju pie viņas 18 gadus. No viena cilvēka ar stāstiem pamatā esmu ierakstījis 200 stundas ierakstus. Ja, protams, var atkārtojas, bet arī toties stāstu un atmiņas ļoti dažādi spēlējās. Ja. Arī viņas dzīves stāstu mazliet izdibinājis. Viņas dzimtā ir stāstīšanas tradīcijas, un te ir viņas tēvs pirmā pasaules kādu laikā, kurš tēmas sabīduši pie viņa grūtā, un tad šo kādā stāstīja paškārt iespiegākās pasakas, arī viņas bērnībā bērniem spoku stāstu patīk, tāpēc kā mums ejam. Ja. Un arī tēva brāļa bija ļoti labi stāstītāji. Alma jaunībā bija ļoti skaisti, ka viņa aizgāja uz kino, tad teikt, lai saņem ciet matus, lai aizmugurēs ietoši arī, lai jau kaut ko redzēt. Bet tad sākās otrais pasaules karš, un viņas vīrs aizgāja frontē, atbrauca ciemos, aizbrauca otrreiz, un vienu dienu Almstrāns tēvs ļauj govīm sēku, kurš tad nesāk sēku sēkāt. Ja? Tas ir pat undru laiku, ko govī jāst. Pēkšņi viņš paliek tāds jocīgs, aiziet ar Almstrāns māti, jo ļoti runājās, ne pateikts viņai tikai dažas nedēļas vēlāk, un viņš ir redzējis Almstrāns vīru. Un vīrs paskatījies uz viņu, un tēvs ir sapratis, ka tās ir atvaras. Almstrāns tev izēja sirds maz bērniņš, un viņas bērni tēvs teica, ka viņš nevarēs pats par vīrāšu parūpēties. Tādas tās viņai ir bijuši. Arī viņa ir spūkstās, viņa ir daudz, viņa ir vecstēvi tiesmas mantojums un dzirdās tālāk. Un tad, nu, ir uzskats folklors teicēt, nevajag rādīt publikai, viņa vajag tikai ierakstīt, ka visi ierakstības pateikt šau, ka man vairs neslaidzīgs. Bet cik nav ties tāds, ka viņš ir sarakstīties un darīt kā kaut ko, ja? Bet man bija žēl, ka viņa vienkārši nav zinām, un tad es domāju, ko darīt, ka vienu publikā, un te ir 91. gada Baltika, kur kaut ko teicēt, pēc tam, kad ilga reiznieca bija ņēmusies ar bērniem stundu, viņas nokausējas viņu pusotru stundu bez mikrofonu atbildību, bet tādu patrītā noturētas uz tāstiem. Ja? Tāds spēles mums Latvijā ir. Bet tā ir tā parastā situācija. Vietējiem bija vienkārši viņa dūlu pusjūkusi sieva, kas redz spūkas, jā, kas stāstu pasaks, mēs kāpēc, ka nevajag grāmatas kopīt, kas stāstu patu bērniem pasaks. Jā. Pār pa 7 pasakām es esmu no viņas ierakstīt. Un tad brauc cilvēki no Rīgas, no Maskavas, no citurienes, un te uzmanīgā pozā klausās un ierast viņas stāstus. Un te būs viens piemērs tālāk, kas te varētu izvēlēt, ir dažādas skatīt, bet piemērs ir stāsts saistībā ar noletpētniecību, un tur parādās arī tā niansa, ka tie ir tā ļoti lokāli stāsti, kuros ir svarīgi zināt apkārtni, ja? Un svešā viņa lietas bieži vien tādi, brīdā liekas pa garlaicīgi, jā, es mēģināšu arī šito situāciju parādīt. Tas ir 10 minūšu stāsts, kur viens stāsts tiek raudz uz nākošķā, jā, un kur ir gan emocijas, bet mīlu viskam jābūt labā stāstā, jā. Tad paskatieties, kā viņi to stāstu, tas būs šitas te. Un noliekam ir divas meitas, Hilda bija un
noi, che Giuseppe, che noi era dentro vicino da spezzi. A un certo punto noi stavamo lì, noi ci stavamo guardando con cui si fa spostare. Cosa si sta dicendo? Noi ne siamo stati. Non ti piace, tu sei stato. Mamma se sai che neanche di lui ci sono le ore. Perché io per dire di lui se te lo dai bene mai. Un via no, poi mi ha detto che di salute, ma sta in dare tua vestigia di cuore. Ma da Dusma, che viene passato che io lo prezzo. Pati lauksi špiciņa pārši, ka man ir rakti.
Nu, viņi redz ar savu acu, ka atgriezīgi veica. Viņi teica, nu, es ar šodienāki, ja viņi nav vienas, viņi tausos ar šodienai dzīvi, un nekālā jūs tēvi viņi dzīvi, nu, tas maks pēc uzvārdi. Un viņi teica, ka ar šodien atmin, ka viņi redzēt atgriezīgi pietoko. Un viens bija, ka tur
viena no tām dāmām tik traki nokaunē, vienkārši redzot, ir kapi. Atspiedusies bērēs pret kapi žogu, un tas žogs tāds saturnēs, nav spēc iekrist uz skapā, likās kājas par aizsmu, tad no kā viņš arī izpaši nav vīrs. Vienīgais, ko mēs par šo sievu atceramies, viens vīrīši nāk uz lēmu centru, kūpīt pīpīt, pavasars piecīgs. Bet es varu domāt, savulta, kas ilgi no priekšas, bet man siltums kaut kā no aizmugures. Ja? Iet garām vienā mājā, un tur sauc, ev, Žāni, tu taču te! Šim no pīpīs okli tiekat uz pufaikā, un mugurs vēl caurums ir izpējas. Ja? Vienīgais, ko es par Žāni zinu, ko stāvu. Un no viens ikāvans stāstīs, kur savu kārt Amerikā to bija dzirdējis, ka indiāņas jūtība ir tāds uzskats, ka cilvēki dzīvo divus mūžus. Viens ir tas reālais mūžs, kad viņš tiek apkopāts, un otrs viņa mūžs ir tik ilgi, kamēr viņa kāds vēl atceras. Un es vieglāk viņu atcerēties to stāstīt. Tālāk, nākoties, muzejnieki zinās lietas ir interesants, ja par viņām ir stāsts, un to arī vairāk izmanto. Agrāk lietas arhīvēja muzeja aprakstīja numuru, izmēru, materiālu, kad iespējams gatavot, bet tas cilvēks, kurš gatavot to visu laiku kaut ko mūkšķi, kaut ko stāsts, traucē pierakstīt nomērīt, ja? Bet tieši tas, kā viņš to lietas ir dzīvojis visu mūkšķi, ja? Un ja tu izdodās noķiet, tu parādīji muzejā, tad ir parastākā lietiņā, nu, viņas ir vērtība, teiksim, pasaka grāmatu, kas ir izbraukājis Sibīrijā, man ir ierakstījies atpakaļ, ja? Rūpas pasaka muzejā lietiņā, uzrakstītās teksts ir ļoti mazdaļumā stāsts, tā ir tāda aizskala pati virsotība. Acu kustības, ķermeņu valoda, balss intonācija, attieksme pret stāstāmo. Ja? Tas pat man sievstās, kad sieva bija maziņa, viņš stāstīja, ka saslīdz bērns, tad tēvs vienkārši paņēmis grāmatu, Tomas Sojeru, lai ko lasījis priekšā. Un parasti, ka grāmata bijis izlasīta, tad bērns arī bijis izlasījis. Bet tur arī mēs varētu paspēlēt, teiksim, kaut kādu teikumu, viņi var izrunāt desmitiem dažādās intonācijās, katru vārdu var izrunāt tik dažādās intonācijās, ja? Un tā nav mūsu brīva izvēle, arī tur nav kultūras mantojums, kā mēs katru vārdu izrunājām. Pat izrunājām, pat tad, ja mēs lasām viņu priekšā, ja? Tālāk, tas vēl man šī tēze, kas stāsts ir dzīve tikai tad, ja to stāstu tālāk. Tas pats kā Puškaiša un Latviešu Loglas Rātums ilūzija, ja viņu pieraksta, publicē, un tad ir cerība, kāds viņu cits lasīs priekšā, pilnīgi citādākā intonācijā, nekā viņš tika stāstīts. Ja? Bet ja viņu noliks arhīvā, tad viņš visticamāk arī būvēs. Ja? Un mana vēlēšanās, ko es jums gribu iedot, nu, Vācāru stāstus, Vācāru vēsturi, tas ir ļoti svarīgi. Bet ja mēs viņu tikai pierakstīsim, noliksim kaut kādiem nākamiem laikiem, tas nedarbosies. Mums ir drošāk šie stāsti jāstāsta pašiem tālāk. To līdz tagad tieši tajā brīdī, ka tas ir vajadzīgs. Ja? Un tāpēc es arī ļoti daudz lepojos ar šo praktisko stāstniecību. Ne tik daudz ar folkloru pētīšanu pēdējā laikā, bet vienkārši rosinot cilvēku stāstīt, iedrošinot viņu stāstīt, radot situācijas, bet varētu stāstīt. Un tāpēc es arī pateiktu, ka jums esmu šeit. Ko var bibliotēka darīt ar nolepētniecību un stāstiem? Vispār dīvains iedzienas, ja mēs sākam iedzināties, kas tā nolepētniecība ir. Protams, tās ir cilvēki ilgspējas lokālā, kad pasauli pārāk paliek pārāk liela, tad mums viņi ir jāpadara tāda aptverama. Jā? Un tāpēc ir vienmēr šī reģionalitāte aptverama teritorija, kurā mēs jūtamies savējo, kas ir mūsu savējā teritorija. Jā? Un tad arī viņi iepratīs tā pamatīgāk. Bibliotēka, protams, ir piedalās. Un te es jāatzīmēju tikai dažus veidus. Viens, ka viņi var krāt informāciju priekš tiem, kas interesējās, ja? Palīdzēt sameklēt, ja? Kurš tik labi palīdz sameklēt kā bibliotekā, kurā kaut kā būtu grāmatu, kurā datubāzē ko meklēt, ja? Un par jums zin, kā datoris darbos. Ko tas var veidot jaunus lākumus? Un kā tos var darīt? Vai arhivējot kaut ko cikas ir savāds, nu, atnesiet uz bibliotekā, un pagastā muzejas pašvairāk nav, vien bibliotekā pakopās ir, vai taisa kaut kāds alternatīvos krājums, jā. Un otrs, vācot paši, bet arī tas vēl nav viss, arī bibliotekā ir ideāla vieta, kur var notikt šī tālāka stāstīšana. Un varbūt svarīgāk, ka sanāk uz kārtējo stāstu pasauku, un es zinu, kurš ir mēģi bibliotekā, kur tas notiek, jā. Bet par to man ir vēlāk. Svarīgākais varbūt nav tas, ka jums tas stāsts ir ierakstīts diktafonā,
tāpēc, ka ir notikusi šī tālāk stāstīšana, kas ir piedalīšanās tādā pauģa ķēdē. Un ja pat tas stāsts ir pilnīgi jauns, kā man vakar gadījās, arī viņš ir tajā stāstīšanas ķēdē, jo tur ir tik daudz tradicionālās lietas, kā stāstīt par savu dzīvi, kā stāstīt par notikumiem. Ja? Galvenais, lai cilvēki stāstu, jo cik tehnoloģis neaizviet to dzīvo stāstīšanu, lai cik tas dzīvē nevien nebūtu. Tālāk to tās jautājums, kas ir stāsts. Es šī brīdī varētu uzdot jautājumu, bet vēl ir pārāk lielu cilvēku, katrs ir kautrīgs, tīpaši kursiemnieki, ja un pateiks nepareizi, pateiks ne tā, bet jāsaka, ka laiks nevar jau katrs, jā. Vietas stāstījumā. Kad es pats stāstu, es parasti izmainu balsi, paēju kādā citā vietā, un kāds ir šīs vietas skarātā stāstīšanā vai narratīvā, ko teica šis vārds manam sunim, tas ir iespēju patīkums ar narratīvas, jā. Gan, ja. Tā ir tikai tāds nogrieztīgs, un kurām ir pazīmes, svarīgākās ir sākums un beigas. Ja. Jūs arī domstāvis tāds klausītājs, tur bija tāds kraut viens pēc otru čupā, un teikšu rādu vīrāci saņēl būt izslēgis, un mēs neuzzinātu, kas tālāk. Ja mums kopās katru no 60 gadiem stāv brīnišķīgi pasaka ieraksti, kur beidzās ar lietiem stop, jo tur ir magnetofons ir busiņā, un tad vācējs sēž ar mikrofonu pie teicēja, magnifon, cik tas, ka viņa pusi nevar iznēst 4 gadā, 7 mājā, kurā elektrīnus, jūs nevērbojāt, ja? Un, lai taupītu lenti, kas ir ārkārtīgi dāri, tad ieraksta tikai pašu tekstu, bet cilvēkam ir tik daudz, kas par to notikumu, par to tekstu, ko stāstīt, ja? Un tas paliek neierakstīts, mēs varam minēt, vai tur bija vai nebija, ja? Un tad es ar folkloristu atšķirās no mutvārdu vēsturniekiem ar to, ka mutvārdu vēsturniek visu laiku tur ieslēgtu savu ierakstu aparatūru, ja? Bet folkloristu metodika ir redusies sanākos laikos, ka taupīja, tad tu slēdz iešās vēcārā. Tikko tu redzi, ka tā ir folklorta ieslēgts, tikko liekas, ka nav folklorta ieslēgts vai taupīja, ja? Es atceros, pirms 25 gadiem daži magnetofonu kasetes nopirkt, tad bija pusi no manas mēneša alas, ja? Tad vēl jāsbalba bija. Bet tā domāšana ir vajag dzīvi, tā nav folklora, tā ir folklora, tikko pamantulīgi folklorists sāk savusīties, ja? Bet atgriezties pie stāstiem. Tātad stāstam ļoti svarīgs ir sākums, pasakāju, mēs zinām, ir visādas ievada formulas, ir svarīgs arī nobeigums, lai saprastu, ka stāsts ir tiešām beidzies, un tad pa vīns, kur ir viss tas stāsts ievads, kā jums mācījis atcerējums rakstīt, ja? Stāstam ir vajadzīga savu kulminācija un kārtīgs nobeigums. Protams, kas vēl ir stāstam vajadzīgs? Sviķets tā ir tā krēlīte, kur ir savērta šo notikumu visu. Tad ir vajadzīgi darbošās personas, bez tām stāstu nevar izstāstīt. Un vietu un laiks, kur tas notiek, tas parasti pat ir tā ļoti netieši pieminēts, bet viss tiek paliek skaidrs un dzirdot stāstus. Ja? Un tad kāpēc šo stāstu stāstu? Un tur ir šis līmenis emocija, vēstījums, ko tu gribi pateikt. Ja? Un jēga, kāpēc tas stāsts vispār mums ir vajadzīgs. Citreiz tā jēga var būt arī vienkārši izklājot. Arī izklājoties stāsts ir vajadzīgs, jo ne visiem stāstiem ir jābūt vajag nopietniem pamācošiem. Cilvēkam vajag arī pasmaidīt, papriecāties, vienkārši atbrīvot, lai tavs sejas sāk smaidīt, un tad ir pārējais ķermenis, tu iepši arī smaidīt. Ja? Paliek pieklāk. Un vēl stāstiem tā svarīga lieta ir piederība noteiktam žanram, par ko es runāšu mazliet vēlāk. Un šaurākā nozīmē stāstu, tie ir tie motori stāstu, un plašākā nozīmē viss šīs stāstu pazīmes ir, kad iziet kurai grāmatā atpils šīs stāstu pazīmes, tur ir stāsts un sākums un nobeigums, tur ir sižets, ja tur ir kulminācija, tur ir personas, vietas un laiks. Protams, modernie rakstnieki to sarežģīgi tik ļoti, jo arī grib kaut kā savādāk, ka tu nesaprot, kur ir sākums, kur beigas un kas tur vispār notiek. Ja? Bet labā stāsts arī tad darbojas. Ja? Tāpat var būt televīzijas reklāma ar šīs stāstu pazīmes. Ja? Žurnālistikā, komiks, teātri, izrāvēt, visi šie stāsti, ko mēs lietot, viņi ir būvēti pēc līdzīgām pazīmēm. Daži piemēri. Es domāju, ka arī te ir tās, kas pazīst atstāv laikā, ka man ir uzdevība, kurā ķermeņa valoda viņš ir izstāstīt. Viņi var izstāstīt arī ar vārdu.
ir ļoti zināms stāsts, kuri kļuvuši jau garlaicīgi, vai kaut kas ar viņiem vēsturiski nav kārtībā. Brāļi Grimu pasaka, ka kuras ir visvairāk Grimu pārtaisījuši, arī visvairāk parodētās ar citu. Ja? Nākamais piemērs. Arī viss stāsts par Grimu. Tāpat tās stāsts.